piektdiena. Pēdējā nogurdinošā šīs nedēļas diena, tā jāiztur un tad klāt nedēļas nogale. Laiks, kad piemirst par mācībām, laiks, ko veltīt atpūtai un draugiem. Un var šķist liela mūža nodzīvot vienu piektdienu. Iespējams, tā domāja arī mūsu varoņi, tomēr viņi kļūdījās. Viņiem ne sapnī nerādījās, cik daudz neticamu piedzīvojumu tos sagaida tuvākajās 24 stundās. Aleksandrs, students, vienmēr gatavs mesties jebkurā dēkā, talantīgs breikers, vēlas atvērst savu breika skolu. Čau, ko daru? Protams, breikoju. Un tu? Ā, raksti dzēju, ja? Rakstu gan. Paklausies, tu nezini, kāds varētu būt atskaņu vārdam bild? Labi. Pagaidā. Puisis vēl nezina, kāpēc 24 stundām viņam iespējams būs randiņš ar brīnišķīgu meiteni. Valters, jaunais dzejnieks, students, Aleksandra bērnības draugs un pašlaik arī istabas biedrs. Svilt. Svilt. Parasti viņš ir tas, kurš mēdz visu paredzēt. Šoreiz bija citādi. Viņš nenojauta neko no tā, kas draugus sagaida. To nenojauta arī Aleksandrs. Kā viss beigsies, nezināja pat viņa. Anna, Latvijas Universitātes humanitāro zinātņu fakultātes studente, valsts latviešu valodas un literatūras olimpiādes uzvarētāja, sirsnīga un gudra, pašapzinīga un skaista. Man ir biļetes uz koncertu. Uz kādu koncertu? Wow! Kas par datumu? Paga rītdien. Pagaidis, tu viņu paskatīšos savā plānotājā. Rītdienas netiek. Man jau tā likās, rītdien noteikti nē. Bet klau man rītdēju! Aizskanāšu pēc datora! Aši! Tici man! Mums noteikti izdosies! Viņa iesāka spēli. Divas biļetes uz Prāta vētras koncertu rītvakar. Četri uzdevumi, vairāki kandidāti, vairāki puiši. Un viņa, kas valdīs pār viņiem visiem. Anna ievieto sludinājumu. Viņa izaicina puišus uz spēli. Sākumā iepazīšanās vēstule. Ja Annai tā patiks, sekos četri uzdevumi. Izpildi vienu, saņem nākamo. Kurš pirmais rīt izpildīs visus uzdevumus, ar to Anna ies uz koncertu. Šitā ir labi? Labi, Rāk. Ālī! Labi, ātrāk! Man ir dator! Ātrāk! Ceturtdiena beigusies, spēle ir sākusies. Laiks rit, un neviens nezin, kā tas viss beigsies.